laipni lūdzam Puffbet izklaides galaktikā. Šeit atradīsi jau vairāk nekā 2000 spēļu, labi zināmās grāmatiņu klasikas, milzu džekpotus un megaways spēles. Pievienojies Puffbet LV un saņem savas 100 brīvspēles un 10% cashback. Ienāc Puffbet LV! Tuvojas pasaules kausa basketbolā un pirmo reizi tajā spēlēs arī Latvijas izlase. Laika ir palicis tik maz, jautājumi ir tik daudz, kā mums tur ies, ko mēs tur varam sagaidīt. Šūtraun dosies pie ekspertiem noskaidrot, ko mēs tiešām varētu sagaidīt no šī pasaules kausa basketbolā. Un sāksim ar tiem, kas būs pašā notikuma epicentrā. Meklēsim kādu cilvēku basketbola savienībā. Kristap, jāsaka, laikam ar atgriešanos, redzu tev tikai ceļā kaut kur, vispirms Minhenē, tagad jau jākrāmē koferi, droši vien uz Džakartu, vai vismaz jāsāk domāt par to, kā ir? Nu, vēl pāris lietas, kur jāizbrauc pēdējā laikā, tiešām sanāk daudz ceļot, gan par darbu pārsvarā, un vēl pēc tam ir pēc Džakartas ir arī Manila, Filipīnas, kā mēs to apvienosim, ņemot vērā visu ģimenes apstākļus, bet nu, kaut kā mēģināsim jā, 1. septembra vispār jau. Ceru uz sapratni no ģimenes locekļiem un, nu jā, tās darbs laikam jāsaka. Klausies, bet ja mēs par to Džakartu un par to, vispirms to Džakartu, kur mēs brauksim vispirms, vai ne? Jā, sākumā Džakartu. Jā, nu bet un tad pēc tam tu jau pieminēji, ka varbūt Manila. Kāda ir tā tava, ko tu sagaidi no Latvijas izlases? Ko mēs varam sasniegt? Nē, nu mēs varam sasniegt daudz ko, kā mēs to pierādījām arī gatavojoties un spēlējot, lai tiktu uz Džakartu, ka nekas nav neiespējams un viss ir iespējams, lai arī cik tā tas izklausītos varbūt klišejiski, jā, un, bet tas ir noticis, mēs esam Džakartā, un es domāju, ka daudz nedomāja pirms grupas, ka tas notiks, tā kā viss ir iespējams, un par Džakartu runājot, nu kā nu mēs visi zinām, ka grupā ir trīs spēles, Nu, pirmo ir jāuzvar, un mēs uzvarēsim. Tad mums ir Francija, nu, un tad ir Kanāda. Nu, šobrīd Francija ir Francija, mēs visi zinām, kas ir Francija. Kanādai tas papīrs sākumā izskatījās spēcīgāk, šobrīd tas papīrs paliek arvien pliekanāks. Vakar bija Minhenē, kā tu pieminēji, un runāju ar FIBA cilvēkiem, kas ir tieši tajā visā iekšā. Un viņi teica, ka tieši to pašu, ko es tikko, ka nekas nav neiespējams. Viņam tā jāsaka. Tev arī īstenībā. Man arī tā jāsaka, ir, un es arī to saku, bet es īstenībā tam arī ticu, un viņiem tas bija tāds neoficiāls saruns, gan pie ūdens glāzes 11. No rīta, bet principā nu, viņi arī tic Latvijai, viņi tic arī Vācijai, ja, kas ir tāds melnais zirdziņš. Nu, Francija viena spēle var vinnēt, man liekas, arī jebkādu sastāvu. Nu, un tad tā Kanāda tad nesaprotam. Nu, Kanādai savukārt Kanādai ļoti daudz NBA spēlētāji, kuri nav pieraduši pie Eiropas basketbola, kuri nav pieraduši pie play-off atmosfēras basketbola, pie play-off aizsardzības, pie vienas spēles nozīmes. Un mēs, domāju, varam tur daudz spekulēt un stāstīt, bet to jau rādīs tikai tās spēles, kas notika Džakartā. Bet tu pazīlēji mazliet tālāk. Kuru vietu izcīna Latvijas izlase šajā pasaules kausā? Nu, es jau zināju, ka tu nāksi un zīlēt, un es tā filozofiski izteikties nevarēšu noiet no šī jautājuma. Tad, Nu, ir divi varianti, tā mani varianti ļoti, jā, absolūti ļoti subjektīvi. Viens mazāk pesimistisks, otrs super optimistisks, bet ņemot vērā, ja mēs tiekam ārā no grupas, tas tie zari, kas mums, tās komandas, kas mums nāk pretī, viņš ir ok. Un kāpēc Latvijai neatkārtot bronzas medaļu sāvi, ja? Pasaules čempionātos, pasaules kausos, un kāpēc neatspēlēt Ameriku pa trešo vietu? Ja nepiepildās mans optimistiskais skatījums un redzējums un prognoze, tad 17. Vieta. Ok. Bet varbūt tas arī var dot vietu Omskā kvalifikācijā. Jā, tur es tik daudz savukārt neesmu iedziļinājies pa tam, bet tas noteikti var dot, jā. Labi, nu, lai tiktu kaut kur uz priekšu, ir jāmet punkti. Kā tev šķiet, kuriem no Latvijas izlases veiksies vislabāk ar to punktu mešanu šajā turnīrā? Nu, redz, ja man tu būtu jautājis to pāris nedēļas apakaļ, tad noteikti es savu elku favorītu, Rihardu Lomošu ielikt tajos trīs spēlētājos. Nu, šobrīd Rihards ir atteicies visiem zinām iemeslu dēļ, un paldies viņam, ka viņš to izdarīja tik laicīgi.
Protams, tā man bija tā kā augsta duša mazliet, bet, bet pilnīgi saprotu viņu un saprotu arī treners un visu. Tā kā, tā kā tā Rihards nav tā, tad kas mums ir? Mums tas Porziņas no NBA ir, jā. Ir tāds. Ir tāds Kristaps Porziņas, tad mums ir tāds Dāvis Bērtāns no NBA. Nezinu Lukas zīmējumus, bet es domāju, ka šie divi džeki būs. Nu, tad mēs skatāmies, man jau gribētos, lai kāds mazais tur tiek iekšā tajā, tajā punktu. Punktu elītē, bet es laikam lieku uz to Šmits. Tātad Porziņas, Bērtāns Šmits pie nosacījuma, ja Bērtāns spēlē pa trīs. Ok. Nu, es skatās, ka tā arī varētu būt. Gan sakarīgs. Jā, jā. Pietiekam sakarīgi. Klau, bet nu, ja mēs tur tālāk tiekam, un mums var nākties šķērsot ceļus arī ar Spāniju, kas ir aktuāli pasaules čempioni. Kā tev šķiet, viņiem ir iekšā nosargāt to savu čempionu titulu? Nu, tādās manās provizoriskajās prognozēs es Spāniju nesielīdz četrniekā un nelikšu arī tagad. Visu cieņu Spānijas basketbolē, Spānijas mentalitātei un Lorenzo Braunam. Viņš nespēlē šajā pasaules kausā, tā kā es zinu, ka Spānija ir problēmas, nu jau tagad ir tādas nopietnas problēmas ar saspēles vadītājiem. Varbūt, ka Sergio Ļuļis atkārtos, es nezinu, kuru brīnumu jau no viņa puses, bet, bet es Spāniju nelieku kā pasaules. Tev vajadzēs vairāk kā vienu metienu droši vien, lai kaut kur aizmest. Nu jā, nē, nu, viņš arī vēl pāris metienus var iemest, protams, ne tikai vienu spēlē, bet katrā ziņā es Spāniju nelieku favorītos. Nu, kuras ir tās trīs, kuras tu liec medaļās? Arī, ja tu man to būtu prasījis pirms divām nedēļām, es noteikti liktu Serbiju, un es vēl joprojām lieku Serbiju. Cik tas pamatot, nepamatot, to rādīs laiks. Tad es noteikti lieku Kanādu kaut kur. Kanādu to pašu Franciju. Man ļoti patīk Vācijas modelis. Nu, un tad Amerika kaut kur. Amerika man ir absolūts melnais zirdziņš. Šobrīd viņi spēlē, es Puerto Rico vinnē tikko. Ja, bet, nu tā tad, lai es te ilgi nerunātu. Pa vietu. Serbija. Čempioni? Jā. Kanāda. Nu, Amerika vai Latvija. Lai cik, okay. lai cik tas izklausītos, tā kā tas tikko izklausījās. Labi, ja Serbija ir čempioni un Serbijam nespēlēs Jokiči, kurš, kas noteikti būtu favorīts uz MVP titulu, jeb atzinību. Nu, kurš, tavuprāt, vai no Serbiem arī būs MVP, tavuprāt? Nu, Bogdanović. Manuprāt, Bogdanović. Viņš zina, viņš zina gan to spēles stilu, gan to spēles stilu, kas ir Eiropa un pārējā pasaulē. Ļoti meistrīgs spēlētājs, ar ļoti pārliecināts spēlētājs pa sevīm. Un, nu, man tiešām viņš simpatizē no pirmās dienas, kas viņu redzēju, un patīk, kā viņš spēlē. Jums abiem augsts asins, tā? Nē, nu es nezinu, kāds man tagad vairs tur teikam, kad agrāk kaut kas bija, tagad es vairs par to nedomāju, es esmu aizmirsis. Jā, Klau, nu viens ir MVP, bet MVP nevienmēr ir arī rezultīvākais spēlētājs. Un tur mēdz gadīties dažādi pārsteigumi arī rezultīvāko spēlētāju elītēs, nu vismaz mums no tādām eksotiskākām valstīm varbūt, bet tavuprāt, vidēji rezultīvākais, kurš varētu būt šajā turnīrā? Redz, man liekas, ka šis ir vieglākais jautājums, ko tu man uzdod šodien. Un es saku Luku Dončiču visiem zinām apsvērumu dēļ, nu, kā viņš spēlē ar tiesnešiem un kā viņš arī spēlē laukumā. Tā kā es domāju, ja Slovenija nospēlē, ja Slovenija tiek ārā no grupas, kas visticamāk arī būs, tad nu, es domāju, ka Luku Dončiču varētu būt rezultīvākais čempionāta spēlētājs. Labi, Kristap! Nekavēšu tev ilgāk, veiksim darbos un tiekamies basketbolā. Paldies, tiekamies. Atā, čau. Ja jau Kristaps prognozē bronzu, tad mums ir vajadzīgs kāds, kurš zina bronzas receptu pasaulē. Un to zina Latvijas hokejisti. Ejam sameklēt kādu no hokeja izlases. Lauri!
Es tieši meklēju. Čau, es tieši meklēju. Tu ķīpselā. es gribu saprast, kā mēs ar Basīšu izlasīju, kā mums sekmēsies šogad. Zini, kā mums ir viena no prognozēm bijusi, ka būs bronza, un es tad iedomājos, nu kur tad vēl labāku bronzas recepta autoru atrast kā tādu, kas ir no tās vides, un kas ir jau izcīnījis bronzu. Kā tev pašam vasarā? Es labprāt vēlreiz aizbrauktu uz pieminekli, bet šoreiz nekā dalībnieks, bet kādu sagaidīt. Tā kā, jā, mēs esam basketbola gaidās un klausies tiešām būtu forši, tāpēc es čaļiem to novēlu, bet kopumā vasara ir lieliski. Vēl joprojām braukājam, atsaucamies cilvēkiem, kas grib pataustīt bronzu. Viss baigi forši. Forši. Klau, hokejā vienmēr ir pirms čempionātiem prognozes tur nosaukt rezultīvākos spēlētājs katrā izlasē arī mums tur pirms katra turnīra vienmēr eksperti sauc savus prognozītus. Ko tu domā par basketbola izlasi, kur mums varētu būt, nu, pieņemsim trīs rezultīvākie spēlētāji šajā pasaules kausā? Ok, nu jebkurā gadījumā Hoķis un Basīts ir komandas sporta spēle un tāpat tas uzsvars ir uz komandu. Ja man jānosauc, kuri būs rezultatīvākie, es domāju, diezgan populāra atbilde būs KP. Kā viņš nāk, ka nevar teikt KP6, jā, bet KP8, tā kā Kristaps. Nu ko, es nesen satiku Dāvi ar Dairi, jāpaņem kāds no bračkām. Es cieņas pret vecākiem pateikšu, ka Dairis. Un lai iet Šmits, viņam arī saturīgs gads, Eirolīga laba pieredze, domāju, viņš labā formā būs, tā kā tie trīs džeki. Mm-hmm. Viņi visi ir uzspēlējuši Spānijā savulaik, un Spānija ir tāda, nu, visas pasaules basketbola lielvalsts un arī ir pasaules čempiona titula turētāji. Kā tev šķiet, kā viņiem varētu sekmēties šoreiz? Es domāju, tur jau tas bioloģiskais pulkstens bišķiņ ir sācis tikšķēt, un Spāņiem ir paaudžu maiņa, tā kā viņiem būs ļoti grūti, ja man jāsaka, es domāju, ka viņi nesaglabās to čempionu titulu. Vēl noteikti vienmēr ir jautājums par labākiem spēlētājiem. Hokejā mūsējais bija MVP, ja vērtīgākais spēlētājs. Kā tev šķiet, kā Basītī varētu būt, kurš varētu būt pasaules kausa MVP? Tā, nu tur jau daudz visādi monstri salistījušies. Nu, kopumā es domāju, tāpat MVP būs uzvarētāja komandai, kas parasti arī ir loģiski. Nu, tā kā es domāju, kāds no amīšu līderiem, vēl nezinu, tie sastāvi jau ir publicēti vai nav, bet man liekas, tur bija tas rookie of the year viņiem, tā kā tas varbūt turpinās uz tā viļņa. Vai, jā, precīzi, Edvards nāzes arī, jā. Tā kā es domāju, jā, amīšiem būs tāds bounce back gads pēc pēdējā čempja, un es domāju, ka viņi varētu savākt daudz balvas. Ok, es saprotu pēc tam atbildēm, ka amerikāņi ir tie, kurus tu uzskati par galvenajiem favorītiem, bet varbūt nosauc visas komandas, kas izcīnīs medaļas. Kas vēl varēs, kas pacīnīsies ar to Ameriku? Zini, kā par cik es tomēr esmu hokeja cilvēks, nav tā, ka es visu gadu Basītim sekot līdzi, un man bieži ir, protams, ka es skatījušos pasaules čempi, un mums tādiem svētdienas basketbola skatītājiem tajā čempionāta laikā uzrodās kaut kādu favorītu, pa ko tiešām tu jūti līdzi. Nu, kopumā, cik es saprotu, kanādieši forši komplektējās, viņi būs tēmā. Serbija ar Jokiču, jā, ja man jāsaka, tad ir trīs komandas – amerikāņi, Kanāda un Serbi. Bet es domāju, man kāds favorīts var uzradīsies čempionāta laikā. Labi. Nu, un starp spēlētājiem tev arī varētu būt kāds favorīts? Varbūt, kurš varētu būt tas labākais punktu guvējs vispār šajā turnīrā vidēji? Labākais punktu guvējs, lai iet Dončič. Es domāju, protams, viņam nebūs varbūt tik viegli, tik līdz metienam, tur varbūt viņam būs kaut kādos brīžos, varbūt, kad pat klase zemāk sēdzēja, bet viņa apzināsies, ka mēs nevaram spēlēt, kurš vairāk šodien iemetīs, tāpēc mums jāspēlē viņam tur tuvāk, maksimāli jāatņem tur laiks un vieta, bet viņš tāds meistars, ka viņš uz tam metienam tiks un lai vai kā tos savus punktiņus viņus, nu, sagrabinās. Mm-hmm. Dončič. Ok. Un galvenais jautājums droši vien visā šajā ir, kā tad Latvija noslēgs šo turnīru? Es saku, es labprāt aizbrauktu vēlreiz uz pieminekli, šoreiz jau tādā fanu lomā, un to es arī džekiem novēlu. Ja būtu jādara uz biksēm, tad
nu klausies, nu grūti jau būs pie tās medaļas tikt un pirmo reizi Džeki ir kvalificējušies pasaules kausam, varbūt lai arī cik Džeki būtu pieredzējuši tādā kopā, tādā pasaules formā, nedaudz varbūt kaut kur pieredzes trūkums liekas kaut kur tālāk aizcīnīties, bet cik ir komandas 32, mēs noteikti būsim tajā stiprākajā pusē un jāmēģina tikt top 10 vai sanāks par medaļām pacīnīties, nu es ļoti ceru, bet pišiņu varētu būt pa īsti dēļ pieredzīts. Ko viņi iegūs šogad, jo mēs iztīsimies ļoti labi. Tā kā, nu, es saku tā uz robežas. Es ceru, ka tiksim ceturdaļfinālā, kā tālāk baigi grūti. 8. 9. Okay. Lai iet kaut kur tā. Bet es pie piemnegri būs pirmais, ja es esmu kļūdījies. Tā kā visi cieņi Džekiem izcils jau bija atlases turnīrs, un es domāju, ka viņi labi treneru vadībā var sasniegt brīnumlietas. Labi, Laura, paldies tev, nekavēšu vairāk, droši vien tev pašam pietiekam daudz darāmā šobrīd ir, un tad jau skatīsimies basīt kopā, ne? Viss rudens sākumā sākosim līdzi, vai ne? Jā, precīzi, paldies Labi, tev. Paldies, tas bija basketbola eksperts Laurs Dārziņš. Tā šie baigais. Čau. Ja runa ir par basketbolu, tad Ogre ir viena no basketbola tradīcijām bagātākajām Latvijas pilsētām. Un tieši tāpēc mēs devāmies uz jauno Ogres arēnu, kur jau jaunajā Pavbet Latvijas-Igaunijas basketbola līgas sezonā savas mājas spēles aizvadīs basketbola klubs Ogre. Dosimies iekšā un paskatīsimies, ko mēs tur varam satikt. Kristap, esam Ogre, bet... Kas šī ir pa vietu? Es pirmo reizi šeit. Nu, tu esi ieradies jaunajās Ogres basketbola mājās. Tā kā ir? Ir ļoti patīkami un, godīgi sakot, nevar sagaidīt brīdi, kad šeit apkārt valdīs nevis klusums, bet fānu saucieni un atbalsts saucieni priekš basketbola klubu Ogres. Jā, bet kamēr tas, kamēr mēs gaidam to, tikmēr mums viens liels notikums priekšā Latvijas izlases spēlēs pasaules kausu pirmo reizi vēsturē. Nu, kāda tev ir sajūta, kā mūsējiem tur varētu iet? Nu, noteikti sajūtas ir dažādas. Protams, es esmu bijis vienmēr ļoti liels Latvijas basketbola sekotājs, fans, un, protams, man ir ļoti optimistiskas prognozes, bet nu, tajā pašā laikā basketbolam sekot cenšos arī pieejot reāli, un nu, apzinos, ka arī varētu būt sarežģīti. Tā kā, nu, optimistiskā prognoze ir tāda, ka mēs ejam ārā no grupas, kaut kur nedaudz mums paveicās un Latvija izcīna medaļu un ir lielisks stāsts, bet tikpat labi apzinoties, kāda ir mūsu grupa, Francija, Kanāda, mēs varam zaudēt šīs abas spēles un cīnīties par, nezinu, par 17. vietu, tas varētu būt tas labākais. Nu. Nu, bet lai uzvarētu noteikti ir jāiemet punkti un uzvaru gal galā pēc basketbola noteikumiem tā komanda, kur gūst vairāk punktus, kuri būs tie, kas mums visvairāk šos punktus varēs pienest šajā turnīrā. Trīs spēlētāji, tavuprāt? Nu, noteikti jāsauc divi mūsu NBA spēlētāji, Kristaps Porziņš, Dāvis Bertāns. Pa trešo, jāsaka godīgi, man ir lielas dilemas, un es domāju, ka tas trešais rezultātākais spēlētājs spēle no spēles var atšķirties, bet vidēji es tomēr teikšu, lai iet Artur Žagars, piemēram. Kāpēc gan ne, un man ļoti patīk, kā viņš sevi parādīs pirmajās pārbaudes spēlēs, un es domāju, ka viņam ir potenciāls gūt kaut kāds 10 plus punktus vidēji spēlē. Labi, labi, noteikti novēlam viņam to, bet ja mēs tiekam tālāk, tad ļoti iespējams, ka mums var nākties krustot ceļus ar Spāniju, un Spānija ir aktuālā pasaules čempiona. Kā tev šķiet, Spāņiem ir iekšā, lai nosargātu šo iepriekš izcīnīto pasaules kausu? Ja, nu, man Spānija nekad nav patikusi, arī brāļu Gazola laikā, tā kā es vienmēr esmu galvā cerējis, ka viņiem kaut kur kaut kas nesanāks, bet viņiem kā sanāk, tā sanāk, un arī pagājušajā Eiropas čempionāta laikā es viņiem čempionu titulu neprognozēju, arī medaļas es viņiem neprognozēju, bet viņi pierādīja pretējo. Šajā gadā es domāju, ka ir liela atšķirība ar iepriekšējiem čempionātiem, jo viņiem nav īsti saspēles vadītāji, tāda augstākā līmeņa, kas spēlē liels minūtes. Gan pagājušajā gadā Lorenzo Browns bija pagājušajā gadā. Tas ir ārā. Rikijs Rubio paziņoja, ka viņiem pauze no basketbola. Tā kā es domāju, viņiem būs ļoti grūti tik līdz medaļām, bet nu, dienas beigās tā ir Spānija, un ja viņi atkal spēlēs pa medaļām vai pat pa pasaules kausu, nu, nevarēs teikt, ka tas ir milzīgs pārsteigums. Nu, bet kuras ir tās komandas, kuras tu gribētu, vai varbūt nevis gribētu, kurām tu vairāk paredzi tas medaļas?
Nu, Nikola Jokiča mani apbēdināja ar to, ka viņš nespēlēs, jo godīgi sakot, tā bija komanda, kas nu, man radīja vislielāko pārliecību pirms šī čempionāta. Bet tagad, jā, nu, jāsaka, ka ir daudzas komandas, kas it kā varētu spēlēt finālā, spēlēt par medaļām, bet visām komandām ir notikuši kaut kādi blakus apstākļi, kas to var patraucēt. Nu, kā piemēram, Slovēnijai izkrits Čančars, kas bija nomināli otrs labākais spēlētājs. Tas nozīmē vēl vairāk uz Lukas pleciem. Nu, līdz ar to viņu tikšana tur medaļās varētu būt sarežģīta. Nu, pa Spāniju mēs runājām. Nu, jāsaka, ka Amerika noteikti būs medaļās, kaut kur pie medaļām, jo lai gan sastāvs ir nu, nomināli, nav tie paši labākie NBA spēlētāji. Nu, tāpatās mēs pastamies, tie ir NBA pamats sastāvu veči. Un, man kaut kā rada pārliecība, ka viņiem ir arī spēlētāji, kas ir uzņemties vadības spēles galotnē. Tā kā es īstenībā likšu, ka amerikāņi būs čempioni. Papildinot gan jau, kad MVP tu noteikti gribēji sveicāt. Es tev gribētu, jā, vai MVP būs no čempioniem? Jā, es saku, ka MVP būs Jalens Brunsons. Okay. Tā ir kaut kā mana prognoze. Tā viņa iepriekšējā sezona tev pārliecina New Yorkā? Ja godīgi pusotra iepriekšējā sezona, jo play-offos viņš parādīja, ka Dončič bija skrits ārā, cik viņš var būt labs komandas līders. Un, nu, pagājuši gadu to pašu viņš parādīja arī NBA visas sezonas garumā. Un, nu, tomēr tas basīts, sevišķi Amerikas sastāvu skatoties, noteikti būs tendēts uz maziem spēlētājiem. Un es domāju, ka viņam ir lielisks iespējas labi sev parādīt, un arī kas ir dzirdēts atsauksmes Amerikas medijos, kad Stīvs Kērs viņam ļoti uzticās, viņam patīk viņa spēles stils, un tieši viņš ir spēlētājs, no kura viņš sagaida to līdera lomu. Finālā viņi uzvarēs Kanādu, kas beidzot pārsteigs basketbola pasauli. Komanda ir nu, lielisks sastāvs, es domāju, papīri viņi ir pārliecinoši otrā labākā komanda turnīrā. Nu, jautājums ir daudz diskutē, kurš ir labākais spēlētājs turnīrā, bet es uzskatu tāpatās tas ir Dončič, bet šeit Džildžis Aleksandrs nu, noteikti ir turpatās. Tā kā es domāju, viņš savu komandu spēs aizvest līdz finālam. Un bronzas medaļu izcīnīs optimistiskajā prognozē tā bija Latvija, un pesimistiskajā prognozē tā būs Francija. Tā kā, kurš izies ārā Latvija vai Francija, tas dabūs bronzas medaļu. Ok, ļoti, ļoti interesanti. Klau, bet MVP nevienmēr ir rezultīvākais spēlētājs. Kurš tavuprāt būs vidēji rezultīvākais spēlētājs turnīrā? Jā, nu te man arī bija tās domas dalījās. Un, man Karls Etonijs Towns bija variants, Markanens bija variants, bet jāsaka, beigās pēc tam, kad ir Čančars izkritis, es domāju, ka tomēr tas būs Dončič, jo skaidrs, ka Slovēnija ar aizsardzību neuzvarēs, nu, uzvarēs varbūt kādu spēli, bet nu, tā globāli viņi spēlēs uzbrukumu basketbolu, metīs ļoti daudz punktus, un lai viņi uzvarētu Dončičam būs jāmet ļoti daudz punktu, un to viņš ir parādījis arī pārbaudes spēlēs. Saigākajā spēlē 34 punktu triple double, tā kā es esmu diezgan drošs, ka to pašu viņš darīs arī pasaules kausā. Izskatās, ka drusīti ir alsvēdera nomets un labākā formā ir, tā kā es domāju, ka nu, viņam ir ļoti labas iespējas kļūt par rezultīvāko spēlētāju turnīrā. Nu labi, skatīsimies, kā viss attīstās. Nu, tev noteikti ar alsvēderu nekad nav bijusi problēma, novēlu tev labi sagatavoties jaunajai sezonai, un tad jau tiekamies Latvijas-Igaunijas līgas spēlē. Paldies, gaidīšu tevi šeit, tribīnēs, un varbūt arī pie komentētāja galda, tā kā stikšanās. Labi, čau. Paldies, čau. Laipni lūdzam PuffBet izklaides galaktikā. Šeit atradīsi jau vairāk nekā 2000 spēļu, labi zināmās grāmatiņu klasikas, milzu džekpotus un megaways spēles. Pievienojies PuffBet LV un saņem savas 100 brīvspēles un 10% cashbacku. Ienāc PuffBet LV.